Sveicināti, cienījamies sporta līdzu, te ir runā un rāda Ventspils futbola, sirotipa futbola, virslīga Kurzemes derbijs. Futbola klubs Ventspils, Liepāja Mogo. Kolektīvs aptuveni un tā pati sistēma organizācija, kas teiksim metalurgu laikos. Tā kā 80. Kurzemes derbijs Latvijas futbolam jādomā. Tomēr var teikt, tas ir tāda nopietna jubileja. Un kļūdās Dārjo Tomičs vai nekļūdās? Raļkevičs glābi savu aizsargu. Tieši ar standartiņu. Pagājušajā trešdienā Ventspilnieki guva savus vienīgos vārtus. Adelekam tur atlec bumbu un Igerets sit precīzi uz tuvo stabu! Aleksejevs izdara sitienu. Bet nebūtu bumbā nospēlējis Alfa, došana nebūtu spārsaka no kartītas saņēmis. Tagad Tīdenbergs pie bumbas. Aizsargs Tīdenbergs šīsdienas mačā. Centrējums, sitīs neviens nesit. Ķerraļkevičs pārliecinoši bumbu. Kā to jautājumu uzdod? Ja tu vienkārši, ko tu emocionāli uzdod jautājumu? Vai tad nebija? Vai tad nevajadzēja? Tas ir viens, ja tu, protams, lieto epitetus. Un kaut kā vēl aizvainoties, tad nu nav jābīrās, ja kāds brīnēs parādās. Tosins un garām tuvajam stabam sit Tosins. Paliek bumba laukumā, tagad to atgūst Tosins. Bumba aizgriežās prom no Ventspils nigieriešu, piespēles soda laukumā, sitiens bloķēts. Pauļum neiet, nesenāk jau kuro spēlē aizsis garām sanceša spēlētājiem. Tagad Tīdenbergs! Neviens ceļā nestājas bumbai, nemaina tās virzienu. Protams. Tur draud briesmas. Tomičs ar bumbu ļoti augstu. Tomičs, tā kā nu, par piesardzību lielu runāt laikam nevajag. Keita tāpatās ir nedaudz tagad atkāpies vairāk Keitā. Tagad Tomičs tieši saņem piespēli, centrēs. Piespēli stos un lākuma kārā šaus ar cīstu un labi spēlē Paulovs. Tosinsā ieguns centrēs. Un stālos tā pats ievēdzot. Vai uz vīdu kaut kur soda laukumu? Nē. Jā! Ļoti laba iespēja Nikitam Kolesovam. Tagad Keitā ļoti augstā lēcienā bumbu dabū. Toress uzreiz uz to pusi, kur ir Karašaus. Karašaus pie bumbas tiek, bet Tosins viņa apskienu kļūdās atdot piespēli Krišam Kārkliņam. Nes kāpēc nevis iet uz brīvu vietu. Kārkliņš arī tagad izpild citiem. Tas nu gan... Nav... Tik zibinīgi viņam šī te pārvietošanās, iespējams tiešām kaut kas ir nav līdz galam kārtībā. Un ja tā ir, tad tur nevajag daudz, lai vienā brīdī tas mikro pārvērstos par kaut ko tik sāpīgi, ka tu nevar kā nākas uzspēlēt. Un nospēlē kā nākas, soda lakumā apturē Ventspilnieku. Grēmis tagad krīt, svilps nav. Tosins, Tosins vai Adeleke, Adeleke pie bumbas! Adelek Tosinām! Tosins pārvāja sitiens! Un iespējas, ka piespēle bija jādod tagad jau Tosinām. Tiešām azartiski, Rečičs arī labprāt pastāvēt cieniņām, beigās gan paiet malā. Sitīs kurš? Citīdenbergs! Nedaudz garām! Nedaudz garām! Šādās epizodēs mēdz. Vienkārši aizskriestais Sancēčs aizsāk muguras, 4 minūtes kompensācijas laika mums ar citu. Mēdz vienkārši aizskriest tieši ar to cerību, ka bumba izskries kaut kur. Kas noteikti? Ventspilnieks stāv un skatās. Piedāvā Grebim iespēju uzsist. Grebs arī sit, bet tā kā tik vāji. Es domāju, šis ir pēdējais šajā te mačā, kas notiks. Centrējums! Pauļus jāsit laukot laukumā bumba, viņš to arī dara. Un tas arī ir viss. Arī šajā sezonā vismaz 1-0-0 būs. Es domāju, ka varēs Pols Ašvords pēc mača runāt par to, ka atkal bija iespējas, bija pārsvars, kas netika realizēts.